goodness, there's some Sydney's Worcester, it's got some Sydney's. Love a nice Sydney's tilts. Labrīt jums šajā pirmdienas rītā. Un šodienas lasījums ir 73. Psalms, Asafa dziesma. Tiešām vēlīgs ir Dievs Izraēlim, tiem, kam sirds ir šķīstas. Bet es gandrīz būtu paklups, manas kājas bija sagrīļojušās. Mani soļi gandrīz būtu izslīdējuši no manas gaitas raksta. Jo es dusmojos par lielīgājiem, kad es redzēju, kā bezdieviem tik labi klājas. Tiešām viņam nav nekādu bēdu visu mūžu, veseli un labi barot ir viņu miesa. Cilvēku grūtības viņas nespiež, viņi netiek spaidīti kā citi cilvēki. Tādēļ arī augstprātībā ir viņa kaklu rota, un vārmācībā viņa tērpjas kā drēbes. Taukājās sejas spīd viņa plūdušās acis, tajās atspogļojas viņa sirds domas. Viņa zobojās un runā savā ļaunumā tikai par varas darbiem. Viņa runas ir augstprātīgas pilnas. Līdz debesīm viņa pacēja savu mutu, un viņa mēli šaudas pa visu zemes virsu. Tādēļ ļaudis pievēršās viņiem un pilniem malkiem, kā ūdeņi dzerot, uzņem sevi viņu mācības. Un viņa saka, kā Dievs to zinās? Vai viss augstākais ir kāds visinis? Redzi, tādi ir bezdievi, un tomēr viņam ar vienu labi klājās pasaulē, un viņa vairo savu bagātību. Tiešām veltīgi es esmu paturējis šķīstu savu sirdi un mazgājis nevainībā savas rokas. Un mani taču nilaim mocīja katru dienu, un bārgi mani pārmācīja krīts. Tomēr, ja es domātu, es runāšu tāpat kā viņi. Redzi, tad es apgrēkotos pret visu tavu bērnu dzimtu. Es to visu pārdomāju, lai saprastu, bet tas bija par grūti manai saprašanai. Tiekams es iedziļinājos Dievu noslēpumos un kļuvu uzmanīgs uz to, kāds gals viņus sagaida. Tiešām tu viņus nostāt uz slidenas ceļa un liec viņiem gāsties, ka viņi iet postā. Cik pēkšņi viņi tiek iznīcināti, aizrauti projām un izbailis dabū galu. Kā sapnis, kas uzmostās, ir zudis, tā tavā priekšāk visu varenais. Tev ceļoties, viņa tēli būs pēc tavas pavēles pazuduši. Ja mana sirds tomēr vēl vairāk sarūktinātos un savās iekšās es sajūstu sašutumu, tad es būtu galīgs niegu un nezināt nekā. Es būtu kā bezprāta kustons tavā priekšā. Ja pie tevis es palieku vienmēr, tu mani turi pie manas labās rokas, tu mani vadi pēc savu prāti un beidzot mani uzņemsi godībā. Kad tu esi mans, tad man nevajag ne debes, ne zemes. Jebšā arī man pamietu miesu un sirds. Taču tuvāk Dievs esi mans patvērums, mana daļa mūžīga. Jo redzi tie, kas neusticībā no tevis atstājās, iet bojā. Tu izdeldē tos, kas no tevis atkāpjas. Bet man paliek mans aplaimotājs Dieva tuvums. Man ir prieks savu cerību likt uz Dievu to kungu, lai paustu visus tavus darbus. Šī lūkšana izsaka to, ko daudzi kādreiz izjūt. Cilvēki kādreiz skatās un redz, ka cilvēki, kas neievēro Dievu, it kā dzīvo laimīgi un labi, un mēs atsakamies no daudzām lietām, lai dzīvotu dzīvi, kas Dievu godina. Bet ja mēs tā apdomājam, tad mēs redzam, ka galu galā mēs zinām, ka viss tiks izlīdzināts. Cilvēki, kas nedomā par Dievu reiz, arī viņu sastaps, un viņi redzēs, un viņi sapratīs. Jo redzi tie, kas neusticībā no tevis atstājās, iet bojā. Tu izdeldē tos, kas no tevis atkāpjas. Bet man paliek mans aplaimotājs Dieva tuvums. Man ir prieks savu cerību likt uz Dievu to kungu, paustu visus tavus darbus. Tā kā mums ir tā drošība un mēs zinām, ka mums viss tomēr tiks atmaksāts Dieva noliktā laikā. Turpināsim būt uzticīgi viņam un izlūksimies viņa svētību pār šo jauno skaisto dienu, ko viņš mums ir dāvājis. Tāpēc Tēvs pateicamies par nakts mieru, par jaunu dienu, izlūdzamies Tavu svētību pār šo dienu. Mēs lūdzam, Kungs, lai Tu šodien ņem mūs pie rokas, lai Tu mūs vadi. Palīdz mums staigāt Tavā gaismā. Palīdz mums, Kungs, visās lietās Tevi godināt. Palīdz mums arī saprast, ka Tu mums atmaksās savā laikā. Mūsu alga būs liela debesīs, ja būsim uzticīgi Tev. Palīdz, lai mēs Tevi godinām šajā dienā, lai viss, ko mēs darām, mūsu vārdi, mūsu sirds domas būtu tīkams tavā priekšā.
Uzklaus tagad, ka mēs kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstības spēks un gods mūžīgi mūžos. Amen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies.